Re, viss ēters ir te! Rīgas Tehniskās universitātes students Annas Liepiņas mazajam brālim ir astma. Un skatoties, kā brālītis trenē elpošanas muskulatūru, Annai radās ideja izveidot spēli, kas simulē elpošanas vingrinājumus. Izmantojot universitātes tehnoloģisko un finansiālo atbalstu, Anna radījusi spēles prototipu. Un Uldis Birziņš tūliņ pastāstīs vairāk. Anna Liepiņa Rīgas Tehniskās universitātes studenta, kur radījusi prototipu spēlē, kas trenē elpošanas muskulatūru. Ir sākums un beigu punkts, un tad bērns vienkārši izvēloties salmiņu. Tālāk. Šādā veidā pūša bumbiņa. Pirmais spēles modelis Annai tapa vēl mācoties Rīgas dizaina un mākslas vidusskolā, veidojot savu diplomu darbu. Spēles radīšanā viņa iedvesmojusies lūkojoties uz savu mazo brāli. Mans mazais brālis, viņam ir astma, un esmu iepazinusies ar ārstēšanās vingrinājumiem, kā slimnīcās, tā arī mājās. Sapratu uzreiz, ka alternatīvas šīm elpošanas vingrinājumu izpildēju tur praktiski nav. Tā es arī nācu klajā ar spēli. Manam mazajam brālim lika veikt šos vingrinājumus kā bumbiņu pūšana pa slimnīcas grīdu, kas, manuprāt, nav diezgan estētiski un skaisti. Tātad izstrādāju šādu spēli, kas ir šāda formāta kaste, ar dažādiem reliefiem. Spēle, kas simulē elpošanas vingrinājumus, veidot ar dažādas grūtības pakāpes reljefiem, pieejam arī vairāku veidu salmiņu un bumbiņas. To var spēlēt gan viens cilvēks, gan vairāk reizei savā starpā sacenšoties. Pušot var arī uzlabot muskultūras spēku, un tas būtu tā svarīgāk varbūt tiem bērniem, kuriem ir hronisks sklepus, jo tad ir būtisks, lai būtu labs izelpas muskuļu spēks, jo klepus ir tā kā tāda maksimāli efektīva izelpa. Un tas arī būtu būtiski ne tikai pacientiem ar elpceļu saslimšanām bērniem, bet arī bērniem ar kaut kādām dažādām neiroloģiskajām saslimšanām. Mums ir svarīgi būt radošiem, lai tas vingrojums radītu prieku bērnam, lai bērns būtu aktīvi iesaistīts atveseļošanās vai šajā veselības uzturēšanas procesā un pēc iespējas dažādot šos vingrojumus, lai pēc iespējas ilgāk spētu noturēt šo bērnu uzmanību un pacietību vingrojumu fizioterapijas laikā. Prototipa izveide bijusi iespējama, jo Anna pieteicās universitātes produktu attīstības programmai, kurā vairāk mēnešu ilgās apmācībās tiek iegūtas padziļināt zināšanas jaunu produktu izstrādē, tehnoloģiju pārnesē un komercializācijā. Viens ir tas, ka tas ir viņas tas pieredzes stāsts, ka viņa tiešām grib risināt, bet mēs viņa tā, nu vai tiešām vajadzēs, un tur, nā, tā varbūt nav tik forša. Un mentori tiešām saskatīja tajā ideju, ka to var attīstīt ne tikai vienam. Mēs strādājam pie tā, lai atbalstītu, mentorētu šo studentu, lai viņam tā motivācija turpinās un ir līdz gala rezultātam. Programmas ietveros pieejams arī finansējums produktu izstrādē, kā arī tehniskais atbalsts no inženieriem. Ir vienkārši fantastiska iespēja ikvienam studentam attīstīt pašiem savas idejas, savas uzņēmējspējas, savus inovatīvos produktus attīstīt līdz pat reālam produktam, kas var nonākt tirgū. Šobrīd ar programmas atbalstu universitātē tapuši tādi produkti kā pulkstenis, kas mēra skābekļa daudzuma telpā, skrējriteņu maliņu aizsargi, kūdras substrāts augiem, kā arī kompozīta materiāli no kafijas. Uldis Birziņš, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.